Tirdzniecības parka Alfa 2. Stāvā tika atvērts jauns sieviešu apģērbu veikals Punt Roma. Esam vienīgais veikals Latvijā, kas pārstāv šo izcilās kvalitātes spāņu zīmolu, kura dzimtene ir Barcelona. Punt Roma piedāvā plašu izvēli ikvienai sievietei, kura savu garderobi vēlas papildināt ar moderniem un sezonai aktuāliem apģērbiem, apaviem un aksesuāriem. Mūsu veikala kolekcijās jūs vienmēr atradīsiet dažādu stilu un augstas kvalitātes apģērbu par lieliskām cenām. Rūpējoties par katras klientes vēlmi izskatīties skaistai un pārliecinošai, veikalā piedāvājam plašu izmēru klāstu, sākot no 38. Līdz 54. Izmēram. Pavasara vasaras sezonā Punt Roma veikalā atradīsiet apģērbu dažādiem dzīves gadījumiem, kā ikdienai, tā lietišķām tikšanās reizēm. Veikala sortimentā izvēlēties varat arī ādas apavus, somas, jostas, krāsainas šaulas, lakatiņus, vasaras cepures un citus gaumīgus aksesuārus, kas piešķirs jūsu apģērbam skaistu akcentu. Punt Roma sniedz visplašākās sezonas aktuālās stila tendences un krāsu izvēli. Gaidīsim jūs mūsu veikalā, jo ar Punt Roma jūs vienmēr izskatīsieties stilīgi un eleganti.